Tā dēvētā digitālās televīzijas krimināllieta tika uzsākta pirms 20 gadiem. 2003. gada novembrī Latvijas sabiedrība uzzināja, ka ekspremjera Andraša Ķēles firmas uzņēmuma vadība un konsultācijas birojā notika kratīšana. Toreiz arī tika aizturēts un dažus mēnešus apcietinājumā pavadīja uzņēmuma darbinieks – finansists Harijs Krongorns. Lietas pamatā bija iesniegums korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam par digitālās televīzijas ieviešanas Latvijā procesa norisi. Šim mērķim izveidotais valsts uzņēmums Digitālais Latvijas radio un televīzijas centrs piesaisties starpnieku – britu firmu Kempmeyer Media Limited. 2002. Gadā noslēgtais līgums paredzēja, ka šī, kā vēlāk izrādījās paskastītes firma par digitālās TV ieviešanas pirmo posmu saņemtu 53,5 miljonus ASV dolāru. No apsūdzības un pirmās instances tiesas sprieduma izriet, ka aiz britu firmas patiesībā slēpušies latviešu bāleliņi, ko savulaik publiski noliedza Šķēle. Būsim godīgi, pasakiet tautai, Šķēlēm nepieder Kempmeyers? Nepieder. Un nemaz daļiņi no Kempmeyera? Un nepieder, un nav piederējis. Tiesā lietu sāka skatīt 2008. Gadā. Uz apsūdzēto soli sēdās 20 personas. Pirmās instances spriedums nāca pirms 8 gadiem, pēc tam daļu apsūdzēto notiesāja arī apgabala tiesa. Taču pirms 3 gadiem augstākās tiesas senāts spriedumu notiesājušajā daļā atcēla un atdeva lietu atpakaļ Rīgas apgabala tiesai. Tur lieta diezgan ātrā tempā nonāca līdz attaisnojušajam spriedumam pilnīgi visiem. Prokurors Monvīts Zeltiš par šo spriedumu pirms 2 gadiem iesniedza kasācijas protestu. Augstākā tiesa šonedēļ to nu ir daļēji apmierinājusi. Man nebija pārsteigums, jo es pilnībā uzskatīju, kā jūs teicat, es negribu vairāk šo apelācijas tiesas spriedumu komentēt, bet nu, viņš bija klaja tendenciāls. Ja? Nu, nevar tā nedrīkst vērtēt pierādījumus un tā nedrīkst izspriest lietu tik neobjektīvi, tik tendenciāli. Apelācijas instancē lietu skatīja 3 Rīgas apgabala tiesas tiesneses Ainas Nicmanes vadībā. Lietā par krāpšanas organizēšanu un naudas atmazgāšanu apsūdzētais kādreizējais Šķēles runasvīrs Jurģis Liepnieks pirms 2,5 gadiem saņēmis attaisnojošo spriedumu, tiesas sastāvs slavēja par izcilu profesionalitāti. Tomēr nu izrādījies, ka augstākās tiesas senāts šo tiesnešu darbā saskatīja būtiskas kļūdas. Referējošā senatora Inese Laura Zemīte uzskaita vairākus aspektus, kurus apgabala tiesa nav izvērtējusi. Piemēram, spriedumā nav ņemts vērā, ka mankārīgs nolūks var izpausties arī citu personu materiālā stāvokļa uzlabošanā. Bez pamatojuma apgalvots, ka pirmās instances spriedumā bijušas pārkāptas apsūdzēto tiesības uz aizstāvību, jo tiesa izmantojas no apsūdzības atšķirīgus formulējumus. Nav pamatot vairāku apsūdzēto izslēgšanu no nozieguma līdzdalībnieku loka. Paustas pretrunīgas apziņas par finanšu līdzekļu izcelsmi. Apelācijas instances tiesa bija atzinusi apsūdzētos par nevainīgiem pret viņiem celtajā apsūdzībā par krāpšanas izdarīšanu un atzīstot, ka līdzekļi, ar kuriem ir veiktas apsūdzētajiem inkriminētās darbības, ir bijusi legāla izcelsme. Vienlaikus bija atzinusi, ka daļa no šiem līdzekļiem ir noziedzīgi iegūta. Nu, šādā veidā ir izpaudās šīs pretrunas. Daudzo pārkāpumu dēļ senāts lēma, ka spriedums atceļams par šādu 8 personu attaisnošanu. Andrejs Ēķis, Jurģis Liepnieks, Gunters Spunde, Jānis Loze, Harijs Krongorns, Jānis Svārpstons, Jānis Zips un Uldis Kokins. Atpakaļ apgabala tiesai jau iepriekš tika atdota arī izdalītā procesa attaisnotā Kempmeyer Media Latvijā bijušā valdes locekļa Andreja Zabecka lieta. Nicmanes vadītais tiesas sastāvs lietu pret viņu izdalīja pāris mēnešus pirms pasludināja saistināto spriedumu pamatlietā. Bet raksveida procesa attaisnoja Zabecka dienā, kad kļuva pieejams pilnais lielās lietas spriedums. Dienu pirms 2021. Gada Ziemassvētku brīvdienām. Andreja Zabecka apsūdzībā par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu šā gada 23. Decembrī. Rakstveida procesā ir pieņemts spriedums, ar kuru Andrejs Zabeckis atzīts par nevainīgu un attaisnots. Turklāt šai Zabeckas spriedumu apgabala tiesa atsaucās uz vēl spēkā nestājušo spriedumu pamatlietā, ko tā darīt nebija tiesīga, iepriekš paudis senāts. Par senāta lēmumu Twitterī, kas tagad saucas X, šoreiz nu jau sažutumu paudi jau pieminētais Liepnieks, kurš kategoriski nepiekrita sniegt interviju de facto. Tiesiskums Latvijā. Augstākā tiesa vienreiz atcēla notiesājošu spriedumu, tagad atcēla attaisnojošu spriedumu. Lietai jau 20 gadi. Bet nu tagad vēlreiz kasācija, apelācija, vajadzēs vēl kādus 5, lai beidzot varbūt tiktu skaidrībā. Kādi saprātīgi termiņi? Kur pasaulē tiesvedība var ilgt 20 plus gadus? Sviests. Abi senatores Zemīdes kolēģi tagadējā senāta sastāvā pirms 3 gadiem pieņēma lēmumu, par kuru tika atcelts vairākas personas notiesājošais spriedums. Zemīte gan norāda, ka šāda situācija nav nekas neparasts, jo augstākās tiesas senātā krimināllietas skata vien 9 senatori, tāpēc lietai nonākot kasācijā atkārtoti, izlozes rezultātā tā varot gadīties. Un nav nekādu šķēršļu, faktiski senatoram piedalīties atkārtoti lietas iztiesāšanā, jo senātā
lietu nevērtē pēc būtības, bet vērtē par zemāku instanču tiesu pieļautiem krimināla procesa likuma būtiskiem pārkāpumiem vai krimināla likuma pārkāpumiem. Andrejs Ēķis, kurš apsūdzībā tiek uzskatīts par galveno krāpšanas organizatoru, to, ka tiesvedība turpināsies, uztver filozofiski. Tu zini, nu, gaidīsim nākošo, nu, ko es varu pateikt, nu, nu galvenais, lai, nu, lai tu būtu nemirstība, nu, kā lai pasaka, pirmo reizi tas viss 2003. Gadā, nu, sākās lieta, nu, tā kā, tas jau ir, cik tas ir gadi, 2003. Nu, 20 gadi tie ir. Nu, 20, jā, nu, ja cilvēku vidējas mūžas ir 80 gadi, tad 4. Daļa no dzīves iet attiesa. Tas, nu, tas jau apsūdzētie nesagaidīja, jā, tas arī jāatzīst. Jā, bet Ivo, nu, man nav tev ko pretīgi pateikt. Es pats esmu dzīvē optimists un es esmu nevainīgs. Un tas ir vienīgais, ko es varu pateikt. Vainulīgs krimināldzinis arī neviens cits apsūdzētais. Un prokurors Zelks neprognozē, ka tas varētu notikt arī tagad. Tādas iniciatīvas nav bijušas. Arī neparedz, ka viņas būs ņemot vērā, ka šī lieta jau tomēr ilgi iet. Un es domāju, ka tie procesa dalībnieki visi jau tomēr vairāk vai mazāk rēķinās, ka viņi jau vairs neskatīs arī tik ilgi, kā viņi skatīt. Šobrīd skaidrs, ka lietu skatīs vismaz vienā instancē, bet jau tagad diezgan droši var prognozēt, ka kāda no pusēm var apgulties ar spriedumu būs neapmierināta un atkal vērsīsies augstākajā tiesā.